Bet šī nedēļa būs tāda ļoti dinamiska laika apstākļos. Pirmais karstuma vilnis šonadēļ šīs vasaras. Beidzot būs arī īstas vasaras naktis, nevis tādas kā līdz šim tādas ziemeļu vasaras. Varbūt pat pirmā tropiskā nakts nedēļas nogalē. Un parādās prognozes arī par lietu. Pagaidām gan ļoti tādas neskaidras, bet nu, vismaz kaut kur pie apvāršņa. Šis rīts gan jau projām ir sauss un ļoti dzestrs. Dažviet Vidzemē, Madonā, Zosēnos temperatūra rīt agrumā bija tikai plus 2 grādi, bet šobrīd temperatūra jau kāpj uz augšu. Lielākajā valsts daļā ap 8-11 grādiem, dažviet Vidzemē un Latgalē vēl 6-7 grādi. Diena arī būs saulaina pēcpusdienā Latgalē un Zemgalē. Mākoņu daudzums palielināsies, bet lietus, protams, šodien arī nav gaidāmas. Un temperatūra lielākajā valsts daļā ap 21-24 grādiem. Vienīgi Rīgas līča piekrastē Kurzemē būs mazliet vēsāks austrumu veidēļ. Tur temperatūra ap 18-19 grādiem. Un Rīgā arī saulaina diena un temperatūra pēcpusdienā paaugstināsies līdz 23-24 grādiem.